Labdien, cilvēki! Atkal šis dīvāns, atkal ar čomakiem. Atkal tās pašas drēbes, viss tas pats šajā dzīvē. Bums! Ar mums tagad kopā ir... Kas jūs vispār esiet? Runājiet, kas jūs esiet? Sakiet mums skatiem, kas jūs esiet. Kā tikko Norberts teica, Peisenšiki vai kā? Peisenšiki pareizi? Peisenšlv. Peisenš. Turpināt. Jā, mēs kanāls no talsiem. Mēs no netik debils kā šis kanāls. bet vēl debilāks, netik debils kā šis, bet vēl debilāks. Mums patīk nodarboties ar seks video filmēšanu. Mēs bieži uzjautrināmies ar kolēģiem. Un Labi sākam. Šis aizgāja bišķiņ pa tālu. Šis ir Q&A. Facebook atkal. Facebook Q&A, jā. Kāpēc Facebookā? Neprasiet, kāpēc. Kāpēc variācijas ir Instagram, tad Twitters nekad nav bijis. Tāpēc jo jūs nevar Instagramojiet, tāpēc Facebook. Un šeit ir jautājums. Tā, pirmais jautājums. Ne, viņš vienkārši taisa selfie. Rainers Čevers, kad iepazināties un kādas bija pirmās domas vienam kanālam par otru? Apmēram pirms stundu. Man liekas, apmēram... Dzīvē mēs iepazināmies tagad, jā. Jā, tā ir. Jā, bet mēs... tā jau mēs zinājām par pacaniem. Blin, kad mēs viņus apkārējām? Kopš jūs pirmo reklāmas uztaisa? Viņi jau nezinu, kāda ir pirmā reklāma. Man liekas, tas nebija Moskvičs. Tu domā, Moskvičs bija pirmā reklāma? Nebija. Ne, bija viens videoklips kaut kāds. Jā, bija viens vidīgs reklāma bija video sākumā. Abonējiet pacančīgi LV. Jā, pa pilno vidīgi reklāma, jūs mums tik daudz naudu nopēc. Nu, viņus cilvēku cilvēku. Šī jau arī reklāma. Šī arī, jā, mēs samaksājām. Godīgi diezgan labā ēdienā. Kristiāna Mozga, kas ir pats interesantākais ēdiens, ko jūs esat ēduši. Bozolē salāti. Tas bija gan interesantākais, gan vispretīgākais sūds, kā tas jebkārt dzīvē bija ēdz. Pesto, tas, ko mēs streamā ēd. Jā. Tas bija sūds. Atceries, bija viens vidiks, kur es taisīju olas ap putru savā arī kopā. Jā. Un tur es... Un tur es arī oli arī. Nē, man... Es izmetu oli pret galdu un viņu uzsūdzu. Ā, jā, jā. Tas varētu būt visa dīvainākais. Kas tur ir dīvainākais vai? Paļīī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 
skatīt jau. Ejiet uz kanālu un meklējiet. Video, video nosaukums kā to polis laikam. What the fuck? Ok. Evelīna Jaudzema. Čau, Evelīna. Es domāju pārkaršu. Vai kādreiz esat darījuši to, ko pēc tam nožēlojāt? Protams. Vai es kaut ko esmu nožēlojis? Es tā piepsos vienā ballē. Piedzēriet, ja? Jā. Puts viņu blēzin arī te? Ne. Tad vēl nebija tie laiki. Okay. Kā pēc tam to čist nožēlojis? Es pateikšu godīgi arī par tusiņu, man liekas. Bet tas bija 9. Klases izlaiduma tusiņš. Mums arī 9. Bet klases. Es reāli pateikšu tā, ka es nožēloju, ka es... Tā ir vienīgā lieta laikam, ko es reāli nožēloju. Es nožēloju, ka es tur aizbraucu, jo tas bija toreiz tāds fail. Es biju tāds viņu lūzers klasē, un es domāju, ka es biju sācis trenēt. Mēs jau nesen sākuši svaru zālē iet trenēties. Un es domāju, ka man ir lielas rokas, un, jo pēc treniņiem vienmēr tāds pump sajūta. Un man bija tāds krēkuls Somijas, krēkuls tāds zilā klasē. Tas. Un es domāju, es biju bodybuilders, jo man bija seja, ka viņš man piespīlēts, un es aizgāju uz to izlaidumu, un es tur staigāju ar to krēkuls. Izlaidumu? Nē, izlaidumu, bet spīrti. Un visi tur fucking piedzērās, visi tur dzēra, tusēja, un es viņu sēdēju un biju. Kāpēc es te atbraucu vai reāli sēdēju? A, kāpēc jūs nožēlojāt, ka jūs piedzērāt? Tāpēc, ka man meita paģērzīja. Pareiz! Labi, ka es tad tur nebiju. Ok, cool. Es jau teicu iepriekšējā filmā. Es skolā gribas sačakarēt. Tā. Skolā dzirdēju, ir tie griezi, tie kvadrātie griezi. Paralonis, kā idiots uzsit viņu uz augšu. Un bija blakus viens sasit uz pusēm, bet viņš uzsit tikai bišķiņu uz augšu, tā kā viņš palika. Bet viņam lika salabot arī otru, kas ir sasist uz pusēm. Aizgāja man cents uztaisīt tag life, un es neko nelaboju. Un pēc tam siksnu dabūju. Nā. Ko tas bija pagājuši gadu? Ko viņš vēl? Viņš saucās reāli Talsi for life. Talsi. Krista Šillere, cik bērnus gribat? Nevien. Man divus. Paprast pēc 10 gadiem. Jā, tagad, ko es... Nu, ne jau tagad. Jā, paprasiet pēc... Šitas jautājums būtu labs reāli pēc...
Pēc kādiem 3 gadiem. Man 5. Es teikšu, paprasiet man pēc 3 gadiem, jo tad es... Tas nenozīmē, ka tad es plānošu jau fucking bērnus taisīt. Bet tad taisīt. Netīšām jau būs taisīt. Man pēc 15 paprasiet. Tad zini, ko ja tagad es teikšu 3. Bet varbūt tad es pēc tam teikšu 1, kad dabūšu pirmā. Un tāpēc to nevar pateikt. Reinis Skaris, garšo marinētā ola. Tāds ir. Tāds ir. Piemēram, yeah. Šis Simpsonos, tas mom, kurš bārmenis, viņam ir marinētās olas burkā. Man liekas, te vienīgas. Es kādreiz, yeah. Es esmu neskatās. Bet Simpsons ir marinētās olas, man ir, man liekas, ka ir. Bet, nu, ēst viņš nav. Man liekas, man negaršo. Bet, nu, es arī nav. Arī viņš tev ir tik pretīgs. Bet es tikai iedomājos, ola, tā, tā kā gurķi marinātā. Fū. Ieva Alise. Šis labs jautājums. Okay. No. Ko jūs darāt ar savu dzīvi? A. Nu, mēs braucam totāli auzās. Mēs esam iegļukojuši. Galīgi garām aizgāja, bet nu, ja ir tāds teiciens, ja jau sāk, tad tev jāpabeidz. Jā. Jā, kā Edgars teica. Jā. Jā. Tikai mēs aizējām pēc čoma, žritīgi igrā datoru, mēs viņi ritīgi kaiti, nu speciāli kaiti, ka ja iesāk tā jāpabeidz nevar beidz. Tas man ir League of Legends. Šitā nevar bet tā ir, bet tā ir, jā. Ilze Baiba Radvila. Ja jums būtu iespēja satikt vienu heiteri, ko jūs viņam teiktu vai izdarītu? Ko tu Alkānam izdarīt? Zini, kas ir Alkāns? Jā. Viņš mums ar sākumā bija. Ko sākumā, jā? Ne, viņš mums bija pašā sākumā, bet pēc tam viņš reāli atbalstīt sāka. Tur spokos dirst pretī heiteriem. Nopietni? Jā. Nē, viņš pirms kādu laiku, tad mēs uztaisīja pa viņu vidīku, un tad viņš vairs neko nenakst tikādu laiku. Jo Alkāns ir ķīmijā. Es to vidīku redzēju, jā. Ah, nu. Kas jūs domājaties, neskatās? Es tā domāju. Tad jūs esat heiteri. Jūs esat heiteri. Mēs esam domājami, ka mēs... Ko jūs mums tagad izdarāt? Mēs esam heiteri. Tagad atbilstot jautājumu. Ne, vislabākais... Es pateikšu, ka ir. Es negribētu nevienu satikt. Man reāli poh. Jā. Par heiteri. Tas sanāk heiteri satikt. Man iet pie cilvēka, kam nepatīk kaut kas un kaut ko teikt. Labi, labi teikt. Bet ja reāli ienāk videoklipā un saka, ir reāli čuvaks, saka, viņš ir heiteris, tad tas ir vislabākais, ka viņš tad tiek tajā videoklipā, jo viņš tiek tur. Viņš negrib, bet viņš pats ienāk iekšā un es nafiņu redzēsīšu arā, viņš tiek tur, ko viņš pats nodirš. Un tas ir vislabākais. Viņš nodirš tāpēc, ka viņš tik tālu nav ticis, kā tie, kurus viņš nodirš. Jā, bet nu tad viņš tiek tur iekšā, jo viņš nodirš pa to, ka viņi tik tālu tik. Nancy Olenina jautā, kādas bija pirmās reakcijas, kad satikāties? Trīs. Palīni, tā kā gopņiki, iedomājieties, kad nāk iekšā zari dzīvoklī vienkārši. Jūs reāli nekad neesat cilvēks redzējuši, bet viņi vienkārši ienāk iekšā jūsu dzīvoklī. Vienkārši Jarāns ielaida iekšā. Jā, Jarāns. Palīni, pirmais, ko viņi nāca, rekur zari Jarāns. Man bija tā, ka es vienāk iekšā, viņa jau vispār pohu vispār nereaģē, es tagad 3D kīnā teatri, šis nav blaks, es viņu ar apčamdīt iegrābdīt, bet es nezinu. Jā, viņš bija total hype. Ka skatītos kaut 3D kīnā. Jā, hypes bija total. Mega hype. Nē, šito te tas, kā sauc to, ka uzliek tās brilles. Nu, 3D? Nā, vie. Jā, tāds sajūt. Angelika Korotkija, vai jūs skatāties viens otrā video? Mēs heitam viens otru video. Mums nepatīk, bet nu nevar neatbalstīt, tāpēc, ka skatītāji grib, lai mēs atbalstītu. Nauda ir jāpelnē. Es teikšu tā, es skatos tikai tāpēc, ka viņi mums divas reklāmas iegādājās. Un tā viena bija dārga divas. Mēs šodien paņem to naudu nozakstu. Nu paņems, ka kamēr kaut kā gatavs. Anete Ozola. Šis ir labs jautājums. Gatavi? Okay. Anete, mēs gatavi esam. Gatavi. Vai citi jūs uzskata par stulbiem vai debīliem? Iekavās mani, ja? Mani, ja? Moni? Mani, ja? Mani, ja? Kura? Mani, ja. Tipa viņu uzskata. A kā izskata? Ā, tad viņu jā. Jā. Viņu jā. Nē, mums uzskata par inteliģentiem, gudriem cilvēkiem. Protams, jā. Protams. Neviens nekad nav teicis, ka mēs esam autisti. Esam biznesmeni. Lai mēs nomirstam zem tramvajiem. Neviens nekad nav neko teicis. Nekad. Tāpēc Solīd. Sāciet filmēt YouTube klipus. Jā, izglītos. Lai mēs varam uztaisīt Lai mēs varam reakciju filmēt. Jā. Visam jā.
Jo ārzemju reactions, ja filmē, copyrights liek virsū. Par Latvijas reāli pohļa. Tā Kaspars Bērziņš. Kaspars. Kāds kurioss notikums vai nedarbs no skolas dzīves filmē ar video? A, šito es vai arī vispār no dzīves? Tāpēc man šis kurioss. Viss dzīve kurioss. Viss dzīve kurioss. Jums vēl skola ir, jā? Tāpēc šis ir jums atklāts. Kurioss priekšā arī. Tas, ka tas pamaicis un ping-pong raketas sasit kaustos plauks. Karoč, jā. Es spēlēju ping-pong. Mhm. Ah, ko es spēlēju? Es taču nezinu. Ah, Connor, man liekas. Es spēlēju ping-pong. Un viens ritīgs, viens čalas. Nu, kāds ritīgs? Jā, vienkārši čalas, kurš man grūst šitā tev uz laiku kaitim. Es viņam saku, ej tu prom, ej! Ej prom, ej! Man vienkārši prom. Es pats saku, dežonte, tā nereāģē. Viņš iet prom. Es nezinu, ka beidz es vienkārši viņam metu raki. Es nevis trāpu viņam. Bet ir tādi kausi plaukt no stikla. Jā. Un pat to stiklu un izšķaidu visu to stiklu. Bļāviens, kur tur bija traki. Es aizēju pie tā stikla, man nokrīt kurp. Man paņem aiz rūkšu un aizēju pie direktora. Tā kurp paliek tur galvenais. Ir neskots Jordans paliek. Ej, kas paliek kurp tur. Es tā vietu kurp aizēju pie direktora pārādājies. No kara veterāns. Galvenais, ka man, es jau tā bija vasaras nezinu, ka tur nekāds baigies sūdi nebūs. Ka vienkārši galvenais būs jāsūt, ka galīgi pārādies tā vietu kurp aiziet tur. Ej, bombs. Atvalku, pēc tam sīks arī, jā. O, tur, no. Nu, kaut kas bija. Ar spien drīzāk. Fuck. Wow. Jā. Ah, tas bija par skolu? Ah, no skolas. Nē, no skolas komats dzīves filmē ar video. Jā. Tā bija. Es pasakos, gribu pateikt to. Mēs gājām no Jūrmalas mājas Ventspilī. Mums bija tas tāds prikols, ka vienkārši bļautu uz ielām, ģipa, ka kaut kas sāp. Un mēs vienkārši gājām un aiz muguras brauc viens čoks ar riteni pa smiltīm. Un es vienkārši paskatījos, vienkārši nu, nekas nenotiks. Tas man atgādina kurioss, ka tu ierunājies pa smiltiem un braukšanu ar riteni. Karoči, ka mēs uz tavos laukos, mēs uz jūru brauc. Karoči, man iedod kaut ulmeņu laika riteni, bremži nav, nekas nav. Pa ātrums pārslēdza kloķi uz rāmu. What the f... ar riteni? Jā, ar tādu kloķi, kur parāja patlēt ātru. Tur, karoči, mēs braucam uz jūru un ritīgais kauns uz lē, graņķēn ritīgā. Kaut kāds mašīns cilvēks izturvalī lejā to riteni. Es gan iz iemalc mašīnā. Kāds dzīves mašīnas. Ko es tur pat ēdnīts mākst cilvēku kādu viens ritīgu. Ritīgā ātrumā lamā. Es nesas ar riteni. Ej, uz pludu. Jums izklausās reāli dzīvi tādu. Talsmas tādā. Tie nav tāls, tā ir mēlsil. Jūs vai kādreiz atzvēt pie mums arī. Jā, uz lauki. Nu, turpēc tās ir tavs tāsts. Izklausās reāli dzīves. Gan iz numeri divas reizes tādien. Pofit. Bet visu bija, ka pastāstāt tagad. Jā. Un kroče, un jā, un vienkārši brauc čoks aiz muguras, un es tā... Izbļāvas, it kā man sāpēja vēders ar kaut kas tāds, un es tā... Un tas čoks, tā neveikla skaidu... Un viņš tā taisni paņēja tā... Uz zemes, uz ritiņš ir kāpstāt. Un taisni vienkārši nohaldījās lejā. Bet viņš pēc tam, kad viņš... Tas, ka mēs ņirdzām, man liekas, pēc tam 15 minūtes no vietas. Tā uzspēlētājums ir uzspēlētājs. Nē, nav. Ej, tas būtu uzspēlētājs. Atceries, pa ko mēs reicu 15 minūtes, vai pat vairāk. Toreiz, ka es Edgaram ar to piku pa seju ievāltēju un gāju garām dzērājus un ritīgi saku ņirdz. Viņš gādēt, ko viņš tur teica? Viņš, paga, kā bija? Ui, dabūju pa kuņģi, da tas bija pizdīts. What the fuck? Kur kritika noģirts, kas tam būs klases mērķi, mēs jau vienmetam pekt par sei, tas tur nirdz un lamā. Kas labāk, fanfestīvi vai pats Ančiki? Tos jāprast Joretam, viņam atbild šo jautājumu. Joretam? Jorets uztaisīja arī, viņam bija Q&A un tāds pats jautājums, un viņš atbildēja. Nē, viņam bija kur, viņš izglābķis, līd. Oi, pļā. Man liekas, atbildē, ka nevien. Nē, bet bija tāds, nu jā, kaut kas... Es atbildēju pa fančiki, vai kaut kas tam līdzīgs. Kaut kas tāds, jā. Fasančiki. Bet, fasētā, nu, protams, ka labāks ir pa cančiki, vai? Vai ne. Ir, jā. Man liekas, ka vislabākais ir ganja desai bāre. Jā. Nu, nē, vispār, tas ir labākais, jā. Kanāls tāds ir, iečekojiet, reāli iečekojiet. Čuvaks no Arāba Emirātiem paliež vaļā. Jā, links būs draugiem LV komentāru sadaļā pie Guntas Ivanovas. Man tagad viss esam Guntas pensionāri iet no Rīzes kaut kā 20
Tur jau 50 cilvēki ir iekšā. What the fuck? Nu ko, tavai pēdējais jautājums? Edvīns Judins jautājums. Edvīn. Kas ir lielākais cilvēces sasniegums jūsuprāt? Tas, kā mēs tagad atrodam, ir te Pampas TV. Jā. Tas ir atklājums? Mēs tas sasniegu. Tas tev ir pie jautājuma. Kāds ir cilvēks lielākais sasniegums? Tas, tas, kad tika cilvēks. Izgudrota elektrība. Jā, man, kāpēc man tas ir? Tāpēc, ka ja nebūtu elektrības, vispār šī tas nebūtu. Vispār neviens šito nespēc. Labi, es varētu pateikt, ka procesoru, kad izgudroja, tas varētu. Bet ja nebūtu elektrības, nebūtu procesors, nebūtu nekas. Tu varbūt izgudrot kaut kā citu, kā to var palaist. Ar benzīnu, ja mēs tā datorā benzīnu jālaiši, jāizdedzinu, un tad tev datorā piedz. What the fuck? Kamēr degš, kamēr regnīmēr strādā dators. Tu pielai benzīnu. Skanta, ka Moskvičs. Spēlē kontra. Tad tu gribi spēlēt spēli, un tu piededzini vēl to vēl trīs šitās. Ka spēlē spēli, tev vairāk degvielē. Fuck, jīs! 15 litri stundā! What the fuck? Tu gribi gameot, tad tev kārtīgi jāstrādā, lai tu var nopirkt. Tad tev kārpus mājas cisterna benzīnu, tad trūko augšā. Daniela Cēsniece, kā jūs iepazinātās ar pacaniem? Mēs samaksājam. Jā. Viņi, nē, reāli, tā arī bija. Viņi samaksīja, nopirka reklāmas un visi ir. Tā arī. Tā tas ir, tā tas ir. Paldies jums. Nu, mums palīdzēja. Mēs redzam, te visu nebija ko ēst. Tu nesaki man paldies, mēs tev līdz atņemsim. Nu ko, bet šis bija Q&A. Jā. Cerams, jums patīk. Jeb ko, bet jums nevar nepatikt, tāpēc uzspiediet laiku šim video. Obligāti. Obligāti. Kāpēc cilvēki nespiež tos laikus, es nesaprotu? Reāli tā ir viena rokas kustība. Jā. Bļa, kas viņiem? Kas viņi kaut kādi slimi ir, ka viņi A, ko tu zini? Nē, bet pareizi. Cilvēki dažādi. Bet nu kāds sakas, kā reāli var... Kā jūs visi šitā scrollo kaut līdz komentāriem, ja tu... Tu ne, reāli, tu komentārs, ko scrollo, lās, kāpēc tu ar laiku poziņu uzspies. Jā. Tu dabā jādabū ir 1500. Kamēr tu atrodi savu pornikti, tad tik daudz ir nostrādā. Ja nebūs 1500 laiks šim videoklipam, jā. Tad pat cenčik nomirst. Tad mēs reāli nepublicēsim jaunu video līdz brīdim, kamēr nebūs 1500 laiks. Ja būs 2500, tāpat tad Fanface TV brauks uz laukiem. Pie mums. Davai, bet vasarā. Nu jā, protams. Davai, 2050 laiki, davai. Viss ir easy. Deal. Davai, brauks. Jūs varēs palikt viens mājā. A, tu mājā. Govs arī ir? Tu govs arī ir? Nē. A, zini? Nē. Brīd, tur dzīvnē. A, tur, pagā, pustopis svarīgākais. Tur elektrība? Jā. Ir. Internets arī? Internets arī? Ir. Kas tu tie pa lauki? Kas tie pa lauki? Tie nav tādi lauki. Tur ir viesmāja. Jūs varēsiet viesmājā palikt pa brīvu, pa nakti. Var dabūt, ja kur? Tas ir jums jānokārto. Nokārtos. Bet nu, tas ir real 2500 laiki, un viņi brauc ar mums uz laukiem. Davai, jā. Viss? Viss tikko deals bija. Nu ko, paldies visiem, ka jūs skatījāties, atcerieties aprakstā. Ir links uz Marcančiki kanālu. Droši čipot. Labs kanāls, mēs reāli atbalstam. Tik neaizmirst ielikt to linku. Nu, mēs zini, kā mēs izdarīsim. Tad, kad videoklipam būs 7000 views, tad mēs... Jā, tad, easy. Cilvēki spiediet laiku, atcerieties, jā, nošeriet viņus no grupu. Ja jūs negribiet, jā, tāpat šērojiet, šis jums jādara. Jā, faktiet šī. Reāli, viņus arī jāpastrādā. Mēs viņus nogrunās ar žiguļiem. Mēs mācīs ar žiguļu, draugi. Jā. Pacančik jau vēl? O, tas būtu labs jūs. Jā, mēs ar viņu aizdomājies, ka mēs jums varētu iemācīt ar žiguļu braukt pa lakiem. Tas būtu nāris, tas būtu tikai par... Viss ir, viņam patīk. 2500 laika, viss pīs.